Re! Viss ēters ir te! Bet pasaules svētdienā Jelgavas novada atklāta kāda valgundnieka būvēta elektroātrumlaiva, kas ir videi draudzīgāka un rada mazākas vibrācijas. Šādas laivas plaši tiekot izmantotas Amerikas Savienotās valstīs, bet Latvijas un Eiropas ātrumlaivu sportā tas esot jaunums. Braukšanās ar ātrumu laivu pa Lielupes viļņiem valgundniekiem Amandai un Kārlim Dagaiņiem ir sirds lieta jau daudzus gadus. Kad es vēl biju mazs ķipars un sāku trenēties jau kad pamazām, kad tētim biju klēpī, tad pati braucu, kad brālim bija treniņi. Un tā līdz, tagad pati braucu. Šī reize gan ir īpaša. Amandu krastā gaida jauna ātrumlaiva, kurā ierastais kompozīta materiāls lielākoties aizstāts ar koku. Jaunie laivai nav arī degvielas tvertnes. To nomainījuši akumulātori, kas nākotnē tikšot uzlādēt ar kūdras ražošanas uzņēmumu saražoto vēja elektroenerģiju. Tas ir kontrolieris, kas ir starp motoru un bateriju, kas visu regulē. Smadzenes. Kā RTV skaidro Latvijas ūdens motorsporta federācijas ģenerālsekretāri, Tā esot novitāte ātrumlaivu sportā gan Latvijas, gan Eiropas mērogā. Varu teikt, ka mēs lepojamies ar jaunievadumiem ātrumlaivu sacensībās. Ieguvums jaunatne klāt sportā. Tīri starptautiskajos noteikumos ir jaunās klases, un tas ir solis uz attīstību. Laivas būvnieks Amandas un Kārļa tētis, kas abiem bērniem visu šo laiku ir gan tehnicis, gan treneris, tētis, ka roka elektrolaivas būvēšanā iemēģināta jau agrāk, kad elektrificēta kāda jau mūžībā aizgājuša ūdens motosportista laiva, bet šī laiva veidota tieši Amandai atbilstošās jauniešu klases prasībām sacensībās. Nē, man bija vienkārši interesanti pašam pārbaudīt, vai es to varu, vai es varu apvienot ūdeni ar elektrību. Šeit es vienkārši mēģināju ar plaši pieejamām detaļām radīt kaut ko tādu, kas ir, kas ir konkrēti spējīgs, teiksim tā. Laivas būvniecībā rokosot pielikuši arī ap jaunie ūdens motosportisti. Mazliet pieliku roku, jā, palīdzēju. Ko tu darīji? Paskrūvēju, patīrīju to laivu. Un tādus visādus sīkumiņus piepalīdzēju. Tu arī gribi būt profesionāls sportists? Jā, un tieši noteikti. Arī ar ātrumlaivām? Jā, tieši noteikti. Jau pēc mēneša Jelgavā notiks ātrumlaivu sacensības, kurās Amanda pirmo reizi startēs ar jauno elektrolaivu, kuras lielākais iegūms esot mazāk vibrāciju, klusāks motors un vieglāks korpus. Tikmēr tētis jau gatavojas būvēt nākamo elektrisko laivu, kuras izmaksas šajā klasē arī esot zemākas nekā laivai ar benzīna motoru. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.